Mēs ieklausīsimies vārdos no pirmās Mūzes grāmatas 18. nodaļas. Un kungs viņam parādījās pie Mamres ozoliem. Viņš sēdēja telcējā, kā jau dienas karstumā. Viņš pacēla savas acis, paskatījās un redzi, tur priekšā stāvēja trīs vīri. Un viņš tos ieraudzēja, skrēja tiem pretī no telcējas un kvanījās līdz zemē. Viņš sacīja, mans kungs, kaut jau es gūtu tavu vēlību, nepaeji garām savam kalpam. Ņemiet jau mazliet ūdens, mazgājiet savas kājas un atgulieties zem šī koka. Bet es ņemšu klaipu maizes, stiprinieties, un pēc tam varat doties tālāk, dariet kā pie sava kalpa iegriezdamies. Un viņi teica, dari kā teica. Un Abrahāms steidzās teltī pie Sāras un teica, ātri ņem trīs mērus smalka maluma miltu, mīci un sacep plāceņus. Un Abrahāms skrēja pie ganām pulka, paņēma teļu, mīkstu un vabu un deva to puisim, un tas teica to gatavot. Un viņš ņēma krējumu un pienu un teļu, kas sagatavots, un lika visu tiem priekšā. Viņš stāvēja kopā ar tiem zem koka, un tie ēda. Tā kunga vārds. Tie ir svēto rakstu vārdi. Esmu ievērojis, ka tēma, kura patiešām interesē un piesaista daudz, ir attiecības. Atviek tikai kādas prediķi vai lekcijas nosaukumā ietvert vārdu attiecības, kā interesi par to tūdaļ kļūst lielāk nekā parasti. Vai tas ir tāpēc, ka cilvēki ir izsaukuši pēc attiecībām, vai arī cilvēkiem neveicās attiecībās un viņi meklē risinājumus? Varbūt. Bet varbūt iemesls pavisam cits. Un tas man nāca prātā sākot lasīt jauno Ričarda Rora grāmatu Dievišķā dēja. Šī grāmata ir par trīsvienību. Un, kā zinām, trīsvienība ir tā centrālā, fundamentālā kristīgās ticības sistēmas galvenā doktrīna, kura ilgus gadus simts esam tikuši aicināt vienkārši ticēt, ka tas tā ir. Un varbūt tikai mūsu laikmetā, varbūt pēdējo pāris paudžu laikā, mūsu priekšstats par Dievu ir sācis veidoties daudz trīsvienīgāks nekā iepriekš. Ko es ar to gribu teikt? Mēs esam paraduši domāt, un tas ir, ko cilvēki bieži vien saka attiecībā uz kristietību, Dievs ir viens. Mēs ticam vienam Dievam. Mēs esam monoteisti. Un tas no viens puses ir taisnība, jo tiešām mūsu priekšstats par Dievu nav fragmentējies un saskaldīts. Mēs tiešām domājam, ka Dievs tāds ir vienīgais, nevis 150 dažādu Dievu, kur katrs atbild par kaut ko citu. Cilvēku un cilvēks garīgā un reliģiskā attīstība vienā brīdī sasniedz punktu, kurā viens dievs paceļas pāri citiem dieviem, un mums sāk simpatizēt tādas reliģijas kā judaisms, islams vai kristietība, kas apliecina ticību nevis daudziem, bet vienam dievam. Taču izrādās, tas nebūtu nav attīstības pēdējā virsotne. Un te kristietība pārspēja pats sevi, jo tā taču runā par trīsvienīgo Dievu, kas no vienas puses ir viens, bet no otras – trīs. Un apgalvo, ka Dievs pats atrodās attiecībās, un attiecības tas ir tas, kas visvairāk un no kristīgā viedokļa visradikālāk izsaka Dievu. Dievs ir attiecības. Dievs ir perfekta komunikācija trīsvienībā. Dievs ir deja, plūsma. Dievs nav attiecības subjekts vai dejotājs, viņš pats ir attiecības un deja. Un tas, protams, runā pretī mūsos visos dziļi iesakņotajam, primitīvajam un vairs nekam, ja godīgi nederīgajam priekšstatam, ka Dievs ir kā tāds objekts, kā tāds visvarens monarhs, kurš no tā viens mūs vēro, vērtē un reiz tiesās. Tāds kritizējošs vērotājs. Un šī lieta, šis priekšstats, ka Dievs ir kā tāds objekts, ir mūsos ieēdusies no paša sākuma. Un, protams, ka izpaužās mūsu attieksmē un rīcībās,
Un tas nav nekāds jaunums. Taču Dievs nav vērotājs. Viņš ir līdzdalībnieks. Viņš nav objekts, bet tas, kas ir visa redzamā un neredzamā vidū, starpā. Viņš vai arī ir, bet ne tik daudz ir kā tāds Jēzus ķermenis, kalvi un miesa, kā pati Kristus dzīve. Dievs ir dzīve, attiecības plūsma, dzīves pilnība, dzīvības spēks. Katrs dzīves impulss, radošs mirklis, mīloša doma, katra cilvēcība ir Kristus. Nevis personu vārds, nevis lietvārds, bet darbība, attieksme, attiecības. Tāpat kā mīlestība, piedošana, žēlastība, līdzcietība, prieks, bēdas, skumjas. Dievs ir šajā rindā, šo vārdu rindā. Tā ir kā pieredze, kuru var piedzīvot tikai to pieredzot. Un beigu beigās šie visi vārdi, kurus es minēju. Un Dievs to skaitā, tā ir pieredze, kura iespējama tikai attiecībās. Mūsu laikmetā, kā teicu, attiecības saista daudz. Tā patiešām ir tēma, kurai vienmēr var atrast klausītājus. Taču tas ir tāpēc, ka tieši tāds ir mūsu laika priekšstats par Dievu. Dievs ir attiecībās, viņš ir attiecības. Un tāpēc Kristus mums šajā laikā atklāja pavisam jaunu veidu, kā dzīvot, mīlēt un būt attiecībās. Tāpēc mums attiecības šķiet svarīgas, ka tās izaug no mūsu apzinātā vai neapzinātā priekšstata par Dievu. Mūsu apzinātā vai neapzinātā, nu kādiem apzinātā, citiem varbūt netika apzinātā, bet tā izjūta par Dievu, tad nu lūk, kļūst arī redzam tajā, kas mums ir svarīgs. Vai arī, teiksim tā, no tā, kas mums un kā mums tas ir svarīgs, var izdarīt secinājumus par mūsu priekšstiem par Dievu. Un beigu beigās tad šķiet, ka taisnība ir grāmatas Dievs 9.0 autoriem, ka patiesībā runa ir par tādu priekšstatu komplektu, kas ietver sevī Dievu, cilvēku, sabiedrību, ticību, un visas šīs komplekta daļas vienmēr atrodas sastarpējā miedarbībā, tās viena otra ietekmē, tās rodas viena no otras, un tām cauri vijas kāds kopīgs pavediens. Mūsu laika priekšstats, mūsu laika komplekts ir attiecības. Un attiecības ir kaut kas, kas līdzinās mistērijai un kontroles zaudēšanai. Nonākot attiecībās, mēs zaudējam pilnīgu kontroli par sevi. Dzīve kļūst daudz sarežģītāk, kā mēs to zinām. Ja nu katrā ziņā dzīve, tāpat kā laulība, būtu daudz vieglāk, ja tajā nebūtu iesaistīts tas otrs. Bet arī daudz bezjēdzīgāk. Un arī mūsu priekšstats par Dievu vairs nav saistīts ar kontroli. Kontrola nav tas, ko mēs sagaidām no Dieva, vai tas, ko mēs vēlētos. Mēs nedomājam, un to pierāda realitāte, ka Dievs visu kontrolē. Viņš ir attiecībās un attiecības, un tātad atkal mistērija un plūsma. Dievs, kurš visu kontrolē, ir pagānisks priekšstats par Dievu. Kristīgais Dievs nevis kontrolē, bet mīl. Un tas arī padara visu ļoti komplicētu. Patiesībā slikts, pagānisks priekšstats par Dievu līdzinās pornogrāfijai, patiesu dzīvu attiecību halucinācijai. Un tieši tāpēc trīsveidīgā Dieva pieredze ir tik fundamentāli svarīga. Tieši tāpēc ir tik ļoti svarīgi apliecināt ticību trīsvienīgajam Dievam, jo bez šīs ticības cilvēks pat tiešām paliek akls un pazudis, grēka varā, objekts starp objektiem, nedzīva lieta starp nedzīviem Dieviem. Kristus dzīve iekustina pilnīgi jaunu pieredzi. Kristus dzīve iekustina Dievu, kuram svarīgāks par lietām, arī par ticības lietām, ir attiecības. Un attiecības ir mistērija. Nav iespējams tās iegrāmatot, noķert, nodefinēt. Tās vienmēr ir dzīves, mainīgas, augošas, krītošas. Citiem vārdiem, ja mēs sakam, ka Dievs ir neizsakāms, ka Dievs ir neizsmeļams, neizmērojams, bezgalīgs,
tad tieši šajā nozīmē. Viņš ir viens neiegramatojams, viens neaprakstāms, viens neizsmeļams process. Viņš ir neizmērojams ne tāpēc, ka viņš būtu baisi liels objekts, bet tāpēc, ka viņš ir neizmērojams process, kā attiecības. Jā, varbūt par Dievu var teikt tā, kā filozofs André Gorts rakstīja savai sievai Dorinai, kura nedziedinām slim cīnījās ar nāvi. Viņš rakstīja tā, nu, tu esi kļuvusi 82 gadus veca, un joprojām skaista, pievilcīga, iekārojama. Jau 58 gadus dzīvojam kopā, un es tevi mīlu vairāk kā jebkad agrāk. Nesen iemīlējos tevī no jauna. Joprojām manās krūtīs ir tas tukšums, kuru var aizpildīt tikai tavs tuvums un tavs siltums. Vienmēr jauns. Vienmēr no jauna. Vienmēr jauna pieredze, jauns noslēpums. Tas ir tas, ko mums piedāva attiecības. Neviena lieta mums nedod šādu pieredzi. Tikai attiecības, tikai cilvēks. Un tāpēc arī Dievs vairs nav objekts vai lieta, bet kā cilvēks. Tas ir tik vienkārši. Par to taču runā visa kristietība. To mums stāsta trīsvienība. Trīsvienība, kas ir Dieva sirds, asinsrite, elpošanas sistēma, visas dzīvībai svarīgās metafors. Zīmīgi, ka tieši tāda, kā to dzirdējām pirms mirkļa, ir šī detalizēta aprakstītā Dieva klātbūtnes pieredze vecajā derība Abrahāmam, ko viņš piedzīvo pie Mamres ozoliem. Kā dzirdējām šajā Bībeles stāstā, Dievs atklājas Abrahāmam trīs ceļinieku veidā. Abrahāms klanās līdz zemē. Viņš kaut kā intuitīvi izjūt, ka šie trīs ir kaut kas liels, un ielūdz tos pie sevis atpūsties un paēst. Taču pats šajā mīlestā nepiedalās. Vēro to, stāvēdam zem koka. Jā, vieta pie Dieva galda vēl ir pārāk neiedomājami liela, lai cilvēks uzdrošinātos to ieņemt. Taču neparasti, ka šī pirmā intuitīvā rīcība Abrahāmam un Sārai satiekot šos trīs ir viesmīlība un atvēršanās. Telpas radīšana kopībai, mīlestam, attiecībām. Taču, kā teicu, pašam cilvēkam tā ir vēl neaptverama doma, ka arī viņam ir vieta pie šī galda. Un ne jau paēst tie trīs bija atnākuši. Patiesībā šie trīs ir pie viena galda tikai tāpēc, lai radītu vietu, dotu vietu ceturtajam, cilvēkam un visai cilvēcei. Tāpēc mūsu laika interese par attiecībām ir neiedomājami laba zīme. Tas nozīmē, ka beidzot mūsu pasaules uztvere kļūst trīsvienīga. Neskatoties uz ilgajiem gadsimtiem, kuros par spīti kristīgās svēja sludināšanai Dieva priekštats pat kristiešiem lielāko ties ir palicis nemainīgi pagānisks, proti Dievs ir objekts. Un neskatoties uz šiem gadsimtiem, iespējams tieši mūsu laikā, varbūt, beidzot, trīsvienība no vienas koncepcijas un teorijas, kurai vienkārši jātic tāpēc, ka tas tā ir, tā var kļūt par praksi un pieredzi. Statiskais un impēriski monarhiskais dievs noriet. Cilvēku būvētājs vīriešu kārtas kritiskais pasaules vērotājs no debesu augstumiem nokāpj. Dievs atklājas sevi trīsvienībā. Un nevis tikai tagad, bet taču to jau ir sācis darīt jau kopš pirmajiem kristietības gadsimtiem. Tā atklāsim ir kā tāda gaisma, kas ir spīdējusi no pašiem sākumiem, taču... Nu jā, nu bieži vien tā ir, ka atklāsmē traucē dažādi veci, tēvi, priekštati. Bet pienāk brīdis un šiem atkāpjoties, tad izbrīvējas vieta, kam pat tiesi jaunam un vienlaicīgi arī tikpat vecam, kā pat kristīgā ticība tam, kas bija iesākumā. Bet kas tad bija iesākumā? Iesākumā bija attiecības. Jo Dievs ir nevis mūžīgais novērotājs, bet mūžīgais līdzdalībnieks. Dzīves pilnība, dzīves spēks, gars, dzīve pati. Un kas netic trīsvienīgajiem Dievam, kas atsakās to piedzīvot, tas patiešām iet pazušanā.
Jo tādā veidā atsvēdz sevi no visas dzīvības traumas un kļūst par nokautušu zaru vai vīģes koku, kas vairs nenes augļus. Tas ir nopietni. Tie nav nekādi joku vārdi. Tas patiešām ir vainu vainu. Tā ir atteikšanās no attiecībām, bet no attiecībām atteicies cilvēks ir atteicies dzīvot cilvēcisku dzīvi. Un patiešām iet pazušanā. Un arī tā ir mūsu laikmeta zīme. Patiešām pasaulē draud pazušana, bet nevis tāpēc, ka tā atteiktos ticēt Dievam kā objektam, bet tāpēc, ka tā izvēma dzīvot dzīvi bez attiecībām. Tādā veidā nodod savu dziļāko būtību, savu impulsu, savu jēgu un pamatu. Un arī tieši mūsu laikmets, mūsu laiks uzrāda šo slimību visspilgtāk. Varbūt tieši tāpēc tā slimība arī kļūst pamanām, ka attiecības ir tik svarīgas, mēs redzam šo nespēju uz attiecībām. Un tas ved cilvēks pazušanā, nevis tāpēc, kad vairs nedzīmes bērni, bet gan tāpēc, ka cilvēka dzīve izaugs un dzīves plūsuma apstāsies. Tomēr vai šī aina tiešām ir tik drūma? No vienas puses, jā, to apliecina skaitļi. Piemēram, lielajās Eiropas pilsētās katram trešajam vairs nav noturīga attiecība. Jo īpaši tas ir izplatīts vecu cilvēku vidū, kur zaudējuši savu otro pusi slimības vai vecuma dēļ, un arī 30-gadnieku vidū, kur ir fiziski mundri, finansiāli neatkarīgi un tomēr vieni. Viņi nespēja sev atrast partneru uz mūžu. Tajā pat laikā palīgu līdzekļu šī mērķa sasniegšanai ir tik daudz kā vēl nekad. Gan dzīvē, gan online. Pastāv taču milzīgs partneru atrašanas tirgus. No otras puses nav jau tā, ka šī paudze negribētu sev atrast otru pusi. Tā grib, un tomēr nespēj. Kāds aptaujas datu liecina, galvenais iemesls esot pārāk augstas prasības pret otru cilvēku. Cilvēki apkārt ir jauki, atraktīvi, gudri, taču mūsu augstās prasības par to cilvēku, ar kuru līdzdalīt dzīvi, traucē kādā no viņiem iemīlēties pīstam. Kā atrast cilvēku, kurš man atbilst? Vācu rakstnieks Mihails Nasts ir uzrakstījis grāmatu Uz attiecībām nespējīgā paudze. Un viņa uzstāšanās dažādās auditorijās un koncertu hallēs vienmēr ļaužu pārpilns. Cilvēks interesē satraukt šī laikmeta zīmes. Tas ir ļoti labi. Viņi grib uzzināt, kur svēpjas vientulības problēma. Mihails Nasts apgalvo tajā, ka mēs cilvēku izvēlamies tāpat kā lietu. Mēs netiekam no šīs objekta pasaules prom. Kā tad mēs izvēlamies lietas? Nu, nezinu, kā jūs, bet ja man kaut kas pietiekam svarīgs ir jāpērk, nu, kaut vai, piemēram, ūdens sildītāja kanna. Nu, es pavadu pietiekam daudz laika visos iespējamos iepirkšanās portālos, es jau neskrienu tā paķeru pirmo, kas man pagadās. Es izvalsu atsauksmus, beigās jau aizēju uz īstu veikalu, patur to kannu rokās, paskatos, un tad nopērku internetu veikalā par zemāku cenu. Es zinu, ko es gribu. Es negribu, lai man iesmērē kaut kādu štruntu. Es nevēlos kļūdīties, es gribu sasniegt pašu labāko rezultātu pat ūdens kannas izskatā. Un beigās, ja es neatrodu piedāvājumu, kas man apmierina, ziniet, es mierīgi varu sildīt ūdeni grāpī uz gāzes plīts. Tā nav problēma. Tieši tāpat arī mūsu laika paudze. Neatrodot apmierinošu piedāvājumu, nav jau problēma palikt vienam. Vai arī tikt vaļā no attiecībām, kas nefunkcionē. Jo tāpat es arī netaisos uzkrāt virtuvē teikānas, kas vairs nedarbojas. Amerikāņu psihologs Berijs Švarts runā par tā saucamo izvēles paradoksu. Jo vairāk ir izvēles iespējas, jo grūtāk izvēlēties, jo nelaimīgāks ir cilvēks, kurš ir beidzot izvēlējies, jo nav vairs droši, ka tā ir bijusi pareizā izvēle, labākā izvēle. Tik daudz izvēļu novikts malā, šīs vienas dēļ, vai tās jau pierādīs, vai tās jau attaisnos, vai tās dēļ ir bija vērts tās vispārējās novikt malā.
Tas attiecās pilnīgi uz visām izvēlēm, sākot ar to, kādu jogurtu pirkt, kurā studiju programmā mācīties, kādu auto ņemt vai kuru cilvēku izvēlēties par dzīves partneri. Neizvēlēties ir slikti, par daudz lielu izvēlu ir vēl sliktāk. Tāpēc nav brīnums, ka nomaļā ciemā, līdz kuram vēl nav aizvilkts internets, ar visām šitām lietām iet nesalīdzinām veiksmīgāk un laimīgāk. Mūsu laika realitāte uzstāda jaunus šķēršļus. Tam, ko beigu beigās, taču no sirds vēlas gan tie 30 gadnieki, gan tie vecie, gan vientuļie, gan jaunie un neatkarīgie, taču vēlas dzīvot laimīgās attiecībās. Un laikam tikai šos šķēršļus pārvarot un tiekot galā ar augstajām prasībām, ko mēs uzstādām pret citiem. Tikai tad, kad mēs sākam mācīties, raudzīties uz cilvēku nevis kā objektu un lietu, bet raudzīties trīsvienīgi. Raudzīties uz cilvēku kā uz trīsvienīgo Dievu. Tādā veidā, kā tādu būtni pēdiņās. Jā, tikai tad, kad mēs atceramies, ka Dievs nav objekts un lieta, bet dzīvais un kustīgais un mūžīgi mainīgais un patiesais, un arī cilvēks nav objekts un lieta, bet dzīvais un kustīgais, mūžīgi mainīgais un patiesais. Un kā arī cilvēks ir nevis partija, kas jāizvēlās, bet drīzāk upe, kurā jāiekāpj, plūsma, ar kuru jāsavienojas. Varbūt arī cilvēks pēc Dieva līdzības radītājs ir patiešām nevis kāda statiska lieta, bet attiecības, kuras ir nevis jāizvēlās starp citām, bet vienkārši jādodās tajās iekšā un jāskatās, kur tās mūs vedīs. Jo varbūt patiešām ir kaut kas, ko mēs nemaz nezinām un nevaram iepriekš aptvert, iekams neesam sākuši plūst kopā, tapt par vienu miesu, būt attiecībās. Par teikanu mēs varam visu uzzināt iepriekš, izlasīt atsauksmes, apskatīties krāsu, izskatu, uzzināt visu, kas mūs sagaidīs kopā ar šo teikanu, un tad viņu nopirkt. Ar lietu tā tas ir. Bet varbūt ar cilvēku ir pilnīgi pretēji, pilnīgi savādāk, 180 grādu pretējā virzienā. Un varbūt, joprojām reformācijas dienas noskaņās esot, mēs šķiet, luteriskā ticība tajā var palīdzēt, varbūt tā kā neviena. Luters meklēja Dievu, kas viņam atbilst, žēlsirdīgo Dievu. Viņš vēlējās atrast Dievu taisnību, viņam bija augsts garīgas prasības, kuras nespēja apmierināt tā laika baznīca. Taču perfekta Dieva vietā. Viņš atrada žēlstības Dievu. Dievu, kas mīl, pieņem, nesod, nepieprasa. Dievu, kas mūsdienu valodā runājot, ir attiecības. Tieši to pašu šajā laikmetā ir jāmeklē cilvēkos. Jāmeklē nevis žēlistība, bet ticība, ka katrā cilvēkā šī žēlistība ir liela un daudz. Jāmeklē nevis ar sarauktu pieru un salīdzinot, bet mācoties būt laimīgam. Jo kas tad palīdz atrastajai mīlestībai nepagurt un neiznīkt, nebeigties pie pirmā skrāpējuma? Laimīgs sākums. Laimīgs sākums. Jo tas cilvēks, kura mīlestība sākas ļoti, ļoti laimīgi, arī pēc daudziem gadiem ir vēl tomēr daudz maz laimīgs, vai ne? Ticība Dieva žēlstībai. Ticība trīsvienīgajam Dievam ir ticība, ka mums visiem ir ļoti laimīgs sākums. Gan dzīvē, gan attiecībās, gan ticībā. Un šo laimi ir nevis jāmēģina atcerēties vai to restaurēt, bet gan tai jātic. Un ticot, ka sākums ir laimīgs, mēs varam pamanīt daudz labāku laimi arī šodienā. Jo upe ir tā pati. Krasti mainījušies, varbūt pat virziens, gadalaiks cits un varbūt cits klimats, taču tas, kurā un ar ko mēs sākām, tas ir tas pats. Žēlstības trauma, mīlestības kopība, dzīves pilnība. Apziņa, ka Dievs pret mums neizvirs augstas prasības. Viņam mēs esam ļoti labi arī tāpat. Viņš vienkārši ienāk mūsu dzīvēs un plūst kopā ar mums uz priekšu. Varbūt tieši to pašu esam aicināti darīt ar attiecībām un dzīvi. Ka ir labi. Un tad no šī labuma
Un šīs vienkāršās vaimas arī mēs dzīvojam. No ticības šai vaimai, ka tā ir. Nekur nepazudīs un vienmēr būs. Kā žēlstība. Āmen.